Re! Viss ēters ir te! Dzelzceļa muzejā gaidāmas radošas un izzinošas nodarbības bērniem. Par to vairāk tad Madara stāstīs. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Intervijai mums pievienojas Dzelzceļa muzeja izglītojošā darba vadītāja Gunita Reinvalde. Labrīt! Un sakiet, ko jūs šodien piedāvājat visiem, kuri grib uzzināt vairāk par šo noslēpumaino, joprojām iztiekt noslēpumaino dzelzceļa pasauli? Labrīt, labrīt! Šonedēļ mēs piedāvājam bērniem radošās nodarbības visas nedēļas garumā. Mums būs ļoti daudz aktivitāšu. Šodien mums tā vairāk. Mēs pievērsīsimies muzeja iepazīšanai, muzejā ekspozīcijas, gan ārs, gan iekštelpu ekspozīcijas iepazīšanai, viena otra iepazīšanai, tātad iepazīsimies savā starpā. Tad mums ir plānā doties uz kūdras bānīti Baložos. Vēl mēs dosimies arī uz Jelgavu. Arī, jo mums ir arī Jelgavā muzeja filiāle, kur mēs iepazīsim gan Jelgavas ekspozīciju, gan arī dosimies tādā pārgājienā uz Jelgavas lokomotīvu depo, kas, domāju, bērniem būs ļoti, ļoti aizraujoši. Viņiem būs iespējas arī, piemēram, iekāpt kādās no šiem lokomotīviem, pašiem arī aptaustīt? Protams, šeit mēs noteikti iekāpsim visās tajās, kurās mēs varam iekāpt, tajās mēs visās arī iekāpsim. Un, protams, tas arī bērniem ir ļoti, ļoti interesanti, jo tāpēc, ka tas ir tas, ko viņi, tad, kad viņi nāk uz muzeju, ko viņi ļoti, ļoti grib, jo tādā ikdienas apmeklējumā mums, diemžēl, mēs visos vagonos nekāpjam. Nu, tad tikai šajā te mums ir iespēja, tāda ekskluzīva iespēja iekāpt vairākos vagonos. Cik plaši ir muzeja iespējas iepazīstināt ar dzelzceļa attīstību? Jā. Nu, es domāju, ka ir pietiekoši plašas, jo mums ir iespēja tā kā gan izmantot krājuma informāciju ļoti plašs mums ir šis krājums. Gan mums ir vairāki pētnieki, kas arī daudz var palīdzēt šajā jautājumā. Kas parasti piesaist mazākos apmeklētājus jūsu muzejā? Nu, mazākos apmeklētājus piesaist tieši tā iespēja iekāpt kaut kur, gan mums var iekštelpās arī iekāpt trijos vagonos, gan ārā, un tad mums ir tāds dzelzceļa makets, kas ļoti piesaista, tas mums ir tāds viens no, uz kuru nāk, un mēs viņu laižam tā kā reizi stundā, un ir daži bērni, kas pat 3-4 stundas gaida, lai visu laiku apskatītos šo te maketu, kā viņš brauc. Vai varat nedaudz atklāt, kā jūs esat iecerējuši bērniem vēl izstāstīt par šo dzelzceļa attīstību? Dzelzceļa. Mēs tā kā stāstīsim, iesim arī tādā pārgājienā šeit nedaudz pa Tornikalnu, kur mēs arī pastāstīsim, kā šeit ir attīstījies dzelzceļš. Aiziesim līdz pašai Tornikalna stacijai. Tad mums ir arī paredzētas tādas filmiņas arī bērniem rādīt arī nedaudz par Rail Baltica, nu, kas šobrīd notiek šajā sakarā. Paši veidosim, būvēsim savu dzelzceļu, izmantojot iegūtās zināšanas. Un sakiet, kā tiek papildināta muzeja kolekcija? Nu, muzeja kolekcija papildinā daudz un dažādos veidos. Gan ir cilvēki, kas nāk un mums piedāvā kaut kādas savas lietas, kuras viņi ir atraduši, kas ir saistītas ar dzelzceļu. Gan arī kaut kādu uzņēmumu lielāku arī. Vai kāds ir tālākās ieceras arī par līdzīgām, varbūt izzinošām lekcijām un nodarbībām? Jā, nu, pie mums muzejā ir tā, ka mums ikdienā arī ir iespēja, ko arī izmanto ļoti daudz skolas, ir dažādas šāda veida radošās nodarbības, kuras droši iesaku arī apmeklēt. Mēs veidojam paši savas lokomotīvas, gan 3D formātā, gan 2D formātā. Mums ir ekskursijas pa muzeju. Mums ir arī sadarbība ar Latvijas Nacionālo biblioteku, arī ekskursijas. Izklausās interesanti, visbeidzot, kuriem ir lielākā interese bērniem vai pieaugušajiem par vilcieniem? Ja, tas ir ļoti tāds interesants jautājums, jo es savā
Kopš es strādāju šeit, es redzu, ka lielākā interese ir maziem bērniem un pieaugušiem vīriešiem. Paldies, es jums teikšu arī tā par sarunu. Kolēģi, tagad...